Valdība šodien atbalstīja Finanšu ministrijas sagatavoto budžeta plānu, kurš mums ir jāiesniedz Eiropas komisijā līdz 15. oktobrim. Plāns to jau var darīt šodien. Un tas paredz šī brīža fotogrāfija vai situācija ar budžeta ieņēmumiem, izdevumiem, ņemot vērā aktuālo izaugsmes prognozi un līdz šim pieņemtos lēmumus. No nākamā gada budžetu mēs jaunajai valdībai līdz ar to atstājam sabalansētu fiskālās disciplīnas likumam un noteikumiem atbilstošu. Un, tas, protams, arī ļauj jaunajai valdībai, ja grib kādas jaunas papildu tēriņus, tad piedāvājot arī, protams, ieņēmumu avotus tos finansēt. Mēs esam paredzējuši jaunajā budžeta plānā tās politikas turpinājumus, kas par kuriem iepriekš ir pieņemta lēmuma, piemēram, 2% no iekšzemes koprodukta finansējot aizsardzībai, tas ir vairāk kā 616 miljonu eiro. Mēs esam paredzējuši arī veselības aprūpes reformai finansējumu 154 miljonus eiro uz budžeta deficīta atkāpes, un ar visu to nākamā gada budžeta deficīts būs 0,7%, kas ir labāks nekā iepriekš plānots vidēja termiņa budžetā un stabilitātes programmā. Mēs esam paredzējuši arī to, ka pašvaldībām tiek kompensēti iedzīvotāju ienākumu nodokļu ieņēmumi, garantējot 19,6% no kopējiem nodokļu ieņēmumiem un vairākas citas lietas, piemēram, par ko ir lēmumi jau pieņemti, piemēram, pedagogu atalgojumu palielinājums un pensiju indeksāciju, ņemot vērā nostrādāto darbu gadu stāžu no 45 gadiem ar lielāku indeksu. Mēs esam veikuši izdevumu pārskatīšanu. Vairāk kā 50 miljonu apmērā ir tie resursi, kurus mēs esam kopā ar nozaru ministrijām parādījuši, kurus var vai nu atstāt nozaru ministrijām viņu priekšlikumu finansēšanai vai novirzīt kopējai fiskālai telpai. Bet lēmumu par to, ko ar šo finansējumu darīt, mēs nepieņemam, mēs iesniedzam valdībai, lai jaunā valdība var detalizēt to analizēt un pieņemt lēmumus atbilstošu politikas veidošanu. Ja valdības veidošana ieilgst un nepagūst jaunā valdība sagatavot nākamā gada budžetu, vēl šogad ir spēkā esoša kārtība, kas paredz, ka tiek izmantoti līdzekļi 1/12 daļas apmērā no iepriekšējā budžeta finansējuma. Tā kā risinājums ir. Protams, jaunai Saeimai ir arī iespēja ar atsevišķu likumu pieņemt kādu specifiskus grozījumus, ja grib izņēmumus no šīs vispārējās kārtības. Jaunā Saeima tad attiecīgi arī varēs lemt, ja tas būs nepieciešams. Šobrīd tiek lēsts, ka nākamā gada budžeta ieņēmumi varētu būt gandrīz 9,18 miljārdu apmērā un izdevumi 9,2 miljārdu apmērā.